Šā gada 9. martā tika atzīmēta Pasaules mieru diena. Šajā dienā Latvijā notiks izglītojošas un informatīvas aktivitātes, lai veicinātu zināšanas, uzmanību un rūpes par mieru veselību. Kā parūpēties par savu mieru veselību? To turpmākajās minūtēs mēs vairāk jautāsim Latvijas nefrologu asociācijas vadītāju Ievai Ziediņai. Labrīt! Labrīt! Ikdienā, protams, strādājot nozarē un redzot arī to reālo situāciju, kādu ainu jūs par Latvijas iedzīvotāju mieru veselību varētu iezīmēt, kā rūpējamies par mieru veselību? Man liekas, ka mēs diez ko nerūpējamies par nieru veselību, jo liekas, ja man nieras nesāp, tad manas nieras ir veselas, bet īstenībā tā nav. Jo ļoti daudzām slimībām ir tā, ka viņas var atklāt tikai veicot izmeklējumus, analīzes. Un ja analīzēs ir novirzes no normas, tad arī veicot ultrasonogrāfiju. Kā jūs teiktu, vai ir vispār aprēķina, vai ir dati, cik tad daudz ir cilvēku, kam ir tiešām veselības problēmas tieši ar nierēm Latvijā? Jā, tas ir viens no jautājumiem, ko mēs diskutējam gan ar Veselības ministriju kā organizāciju, gan arī ar NVD, jo ir diezgan paradoksāla situācija, kad ministrijai neinteresē, cik mums tādu slimnieku ir. Mēs runājam jau divus gadus par to, ka vajadzīgs reģistrs ir nieru slimniekiem, ir vajadzīgs reģistrs plaušu slimniekiem, ir vajadzīgs reģistrs sirds slimniekiem, bet ministrija kaut kā negrib tos reģistrus, jo varbūt tad viņi īstenībā ieraudzītu, cik daudz ir tādu slimnieku. Bet ja nav datu, tad viņi saka, ka jā, nu tā ir problēma. Tāds kā baini varētu iezīmēties, ja negrib. Nu jā, un tāpēc mēs rīkojam šādas akcijas, kā piemēram šodien, kas ir Pasaules veselības nieru diena, un kas ir globāla kampaņa, un kas notiek jau no 2006. Gada pasaulē. Latvijā mēs viņu agrāk tik ļoti neuzsvērām, bet tagad pēdējos gadus mēs arī cenšamies Latvijas iedzīvotājus informēt un izglītot. Un tāpēc, ja mums valsts negrib to darīt, tad izdarām paši priekš sevis. Nu, ko reģistri nav, līdz ar ko tādu plašu datu nav, bet ikdienas darbā ārsti nefrologi, ar ko saskaras, ko redz, kāda ir tā aina? Kādas ir biežākās problēmas? Nu, visbiežāk mēs, protams, redzam pacientus ar hronisku nieru mazspēju, jeb hronisku nieru slimību, jo tā ir sekas daudzām slimībām. Un cukura diabetes un arteriālā hipertenzija ir galvenie iemesli, kas rada hronisku nieru slimību. Tāpēc mēs it sevišķi aicinām šos pacientus, kuri slimo ar arteriālo hipertenziju, ar paaugstinātu asinsspiedi un ar cukura diabetu, pašiem sekot līdzi un jautāt savam ģimenes ārstam, lai pārbauda viņu nieru veselību. Un mēs arī tāpēc rīkojam akcijas, un šogad es esmu ļoti pateicīga. Mums ir no jauna dibināts Rīgas Stradiņa universitātē nefroloģijas studentu zinātniskais pulceņš. Un kā jauni cilvēki, viņi, protams, ir ļoti aktīvi un arī izrāda visādas iniciatīvas. Un viņi šogad ir apņēmušies bez maksas. Šodien būs tieši šodien no 12:00 līdz 15:30. Jebkurš interesants var doties uz Rīgas Stradiņa universitāti, foje, un satikt šos studentus, kas ļoti labprāt viņiem izstāstēs un palīdzēs, izmērīs asinsspiedienu, izmērīs cukuru, un arī mēs izveidojām tādu testu, kur varēs tad atzīmēt, kā pacientu nieras jūtās. Jā, jūs pieminējat arī ģimenes ārstu, un skaidrs, ka mūsu valstī ir ārkārtīgi daudz ģimenes ārstu prakšu. Kā jūs redzat to reālo situāciju kopumā? Vai ģimenes ārsti arī tā pietiekami aktīvi aicina savus pacientus tomēr pārbaudīt nieru veselību? Es domāju, ir ļoti dažādi ģimenes ārsti. Ir sevišķi, ja kāds pats ir saskāries ar šo problēmu, tad viņš noteikti arī ir uzmanīgāks pret saviem pacientiem. Vai arī, ja viņam parādās pirmajam praksē pacients ar pārstādītu nieri, tad viņš arī noteikti pievērš pārējiem pacientiem vairāk uzmanības. Bet es domāju, ka ļoti daudz, kas ir atkarīgs no cilvēkiem pašiem, mums pašiem aktīvi ir jājautā, dakter, vai jūs manas nieras pārbaudījāt. Ja tiek konstatēt kādu no nieras slimībām, kāda ir situācija ar ārstēšanas iespējām mūsu valstī ar jaunāko medikamentu pieejamību? Pirmkārt, es gribētu pateikt, ka mums ir ļoti daudz jaunu nefrologu arī, ne tikai aktīvu studentu, bet arī jaunu nefrologu. Un līdz ar to šogad pieejamība pie nefrologiem ir ļoti uzlabojusies. Piemēram, Stradiņa slimnīcā var pierakstīties uz nākošo nedēļu uz nefrologu konsultāciju par valsts naudu. Un par medikamentiem, protams, mēs gribētu arī, lai valsts ir daudz atbalstošāka medikamentu kompensācijā, jo valsts tiešām būtu ieguvēja no jaunajiem medikamentiem, jo viņi aizkavē terminālas nieru mazspējas iestāšanos. Valstī nebūtu jāmaksā par dialīzi, nebūtu jāmaksā par nieru transplantāciju, un pacientiem, protams, būtu daudz labāk dzīvot, ja viņu pašu nieru strādātu. Kā jūs teiktu, kas nierēm patīk? Un savukārt, nu, ko tām ļoti nepatīk, ka cilvēks dara?
Nu, nierēm patīk, protams, maz sāls un daudz ūdens. Un savukārt nepatīk ļoti visādi medikamenti, ko cilvēki paši izdomā lietot. It sevišķi tie ir nesteroīdie precāpju līdzekļi. Tie ir visādi ibuprofēna un tam līdzīgi. Daudz, diemžēl, lieto bieži un ikdienā. Es ceru, ka ikdienā nē. Nē, nu tā, bet teiksim, bez speciālista varbūt reizēm. Jā, bez speciālista. Un arī ir pēdējā laikā parādījusies tendence, ka cilvēki ļoti tic visādiem brīnumiem, ko pārdod Amazon, internetā un visādas reklāmas. Jūs arī esat redzējuši, ka piram izmanto mūsu vadošos kardiologus, viņu profila bildes, lai reklamētu visādus brīnumus. Līdzekļus, kas iztīrīs visas sistēmas. Jā, iztīrīs niera saknes, nezinu, uzlabos sirdi, atgriezīs jaunību. Bet es ļoti aicinātu cilvēkus neticēt šīm reklāmām. Jā, bet nu, iztīrīt šo sistēmu noteikti varētu arī tādu zināšanu kopums mūsu valstī. Nu, mēs zinām, skolā veselības mācība nav. Nav. Tā ir milzīga problēma. Tas noteikti atstāja tāds paliekošs saks arī gan jaunākajai paudzei, gan tālāk. Jā, un tas ir laikam otras ministrijas lauciņā jautājums, jo tiešām valsts ļoti iegūta no tā, kad atjaunot šo veselības mācību, jo tad, ja mācās bērns, viņš aiziet mājās, viņš pārunā ar vecākiem. Vecāki nezin, piezvana draugam, piezvana vecmāmiņai. Un uzreiz tā informācija, cik daudzas cilvēkus ir sasniegusi. Es domāju, tas ļoti, ļoti iegūt. Jā, nu veselības mācības stundu jautājumu ministri ir solījusi risināt, ņemot vairāk viņai. Arī tomēr daudz ciešāk saistība ar medicīnu ir bijusi gadiem ilgi. Mēs, protams, sekosim līdzi vai un kā tas notiek, bet, kā jūs teicāt, nefrologi pieejami Stradiņas slimnīcā. Jā, lūdzu. Ļoti pozitīva ziņa, jā. Ka visiem, kam nepieciešams, tas jāvēršas. Notiek. Un šodien Stradiņas universitātē notiks pasaules nieru dienā un dažādas veltītas aktivitātes, kā minēja. Jā, un pēc tam arī mēs esam kļuvuši ļoti moderni. Mēs strādājam sociālos mēdījos un Facebook platformā, un arī šodien pēcpusdienā, 5:00, visi ir ļoti laipni aicināti klausīties diskusiju, kur es tad diskutēšu ar ģimenes ārsti Rūtu Plaudi un arī vienu no pacientiem ar Girtu Kraveli. Un tad būs dzīva diskusija, redzēs, ko viņi man jautās, ko jautās ģimenes ārsti, ko jautās pacients. Un tad mēģināšu atbildēt uz visiem jautājumiem. Un tad Stradiņas slimnīcas Facebook profilā un Latvijas nefrologa asociācijas profilā varēs sekot šī diskusija un arī uzdot jautājumu. Jā, un es tomēr ceru, ka nākamajā intervijā es varēšu jautāt, kā tad Latvijas iedzīvotāji rūpējas par savu nieru veselību, nevis nerūpējas. Es ceru, ka es nākamgad jums varēšu atbildēt, ka mums ir reģistrs.